Re, viss ēters ir te! Pirms laika pateicu, ka ziema knapi sākusies, lai gan šķiet, ka tā ar mums ir sen kopā attiecībā uz parlamentu darbu. Rudens beidzās tikai pirmdien, ja nemaldos. Ja? Rudens sesija tika noslēgta un ziemas sesija būs ar 6. janvāri. Tā kā īstenībā vēl pat parlamentārā ziema nav sākusies, ja tā paskatāmies, bet rudens sesijā 137 likumus Saime ir pieņēmusi. Daļa no tiem, protams, arī iespējams ar opozīcijas balsīm atbalstīt, taču varbūt nepārāk daudzos ierosinājumos arī koalīcijas pārstāvji ir ieklausījušies. Tāpēc šorīt mēs arī piedāvāsim sarunu ar vienu no opozīcijas pārstāvjiem ZZS, Zaļo zemnieku savienības cilvēku Armandu Krauzi, par dažādiem lēmumiem, ko varbūt vajadzēja pieņemt citādi un kur varbūt ierosinājumi šobrīd varētu arī izskanēt no politiskās opozīcijas. Un jau tadaļ mums pievienojas arī mūsu kolēģe Madara Līcīte no Zaķiselas pirmā stāva. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji daļa. Jā, no jūsu pieminētiem likumprojektiem un likumiem pieņemtajiem ir bijuši saistīti ar COVID-19 ierobežošanu. Un šajā gada nogalē vairāki ierobežojumi ir atcelti, bet par to, kādai vajadzētu būt situācijai nākamgad, vaicāšu Armandam Krauzem. Labrīt, vai jūs vērtējat, vai vajadzētu ārkārtējo situāciju pēc 11. janvāra turpināt? Labrīt. Ārkārtējā situācija noteikti nevajadzētu turpināt, tāpēc ka ārkārtējā situācija nav tieši saistīta ar šiem te dažādiem ierobežojumiem, kas ir Covid ierobežošanai. Ja. Ārkārtējā situācija vairāk šobrīd, mūsuprāt, ir tāpēc, lai vieglāk varētu visādas iepirkumus organizēt. Kā jūs ziniet, arī šeit jau mediji pievērsuši uzmanību, jo tie notiek diezgan necaurspīdīgi un tā teikt sabiedrībai nav zināms, kā tiek tērēta nauda. Tā kā, attiecībā uz Covid jā, ir jācīnās, ārkārtējā situācija nevajag turpināt. Vai jūs varat vajadzēt vēl kādu papildus policiju paredzēt gan uzņēmējiem, gan arī iedzīvotājiem? Nu, te jāsāk tā, ka faktiski ir vairāks tāds, nu, ja padomā par politiku, tad neviena tāda pozitīva lieta nevarētu. Un viena no tām negatīvām lietām, kas politikā šobrīd politiska lēmuma dēļ ir šī te cenu kāpums gan enerģētikā kopumā. Ja. Un te ir, mēs varam teikt, ka brīvais tirgs ir ļoti daudz ko dod un ir pozitīvas lietas, ja, bet tomēr šādās te situācijās, kad ir krīze, acīm redzot, ir jādomā par brīvā tirgas pamešanu uz kādu brīdi. Starp citu, cenas regulē enerģētikā tādas valsts kā Beļģija, Francija vairuma cenas, Spānija regulē cenas, tā kā nu, tas nekas tāds jauns nav. Mūsu valdība šobrīd piedāvā it kā samazināt 50%, kas arī būs samazināts pārvades tarifs, bet cena regulācija tāda, kā varētu nofiksēt un iedzīvotājiem pieņemā līmenī un tikai iedzīvotājiem, bet arī uzņēmējiem piedāvāt nav. Es domāju, ka te ir jāskatās tā nedaudz plašāk krīze un mums ir jāpalīdz iedzīvotājiem, jo šobrīd esošais enerģijas cenu kāpums ir neiedomājams un seks pavasarī būs briesmīgs, ja jau ir 400 reizes atsevišķās pašvaldībās izmaksas kāpušas. Kāda varētu būt tā jūs pēc labākā palīdzība, ko varētu valdības sniegt? Tieši noteikti fiksētu elektroenerģijas cenu iedzīvotājiem. Šis arī nākamais būs vēlēšanu gads. Jūs solījāt saulēcīt cilvēkiem darīt zināmus gan savus sarakstu līderus, gan arī nosaukt premjeramata kandidātu. Kā tas varētu notikt un vai esat izvēlējušies jau cilvēku? Jā, mēs pie tā strādājam. Es domāju, ka nākošā gada, teiksim tā, pirmajos mēnešos mēs noteikti nosauksim savus sarakstu līderus, ja, un attiecīgi arī viens no mūsu vēlēšanu apgabala līderiem būs premjera kandidāts. Vai tiesa, ka iepriekš minētais premjera kandidāts Raimonds Bergmanis ir attiecies, tāpat arī Juldis Sesks, no tā, ka viņi varētu virzīt premjera amatam? Mēs nevienu no tiem neesam publiski nosaukuši, un Zaļā partija vispār vēl līdz šim nebija viena nosaukusi, viņai bija vairāk kandidāti, tā kā šobrīd ir tā iekšējā debata. Ja, es tikai varu pateikt par Latvijas zemnieku savienību, mēs esam nominējuši Viktoru Valaini, un Viktors Valainis ir no mūsu puses. Turpināsies debates ZZS ietvaros, un tad mēs nonāksim pie viena. Jūs sadīsieties kopā pie viena galda un lemsiet? Nu, kā tas savādāk, lai pienāk pie lēmuma? Tas ir mūsu kopīgs lēmums, un es saku, pirmajos gada mēnešos tas mums būtu jāizdara. Jā, bet jau varat apstiprināt, ka gan Bergmanis kungs un Sesko kungs ir atteikušies? Nē, jūs jāprasa viņam pašam, es neko tādu dzirdējis neesmu, jā. Un attiecībā uz Bergmanu kungu es varu apstiprināt, ka viņš personīgi iemesli dēļ, tā teikt, viņš nevis politisks, bet personīgi, jā, ka viņš tomēr atteicās, ņemot vērā, ka premjera kandidātam ir liela atbildība un ļoti liels lods. Vai jums ir pietiekami garš rezervis soliņš? Mums ir daudz kandidātu, un tāpēc arī šobrīd mēs nevaram tik ātri nolemt par vienu. Tā kā mums ir šis rezervis soliņš, un mums būs labākais premjera kandidāts.